Mums šobrīd ir pievienojies Jānis Briška, cilvēks, kurš devās pasaulē, lai atgrieztos. Viņš Kembridžas universitātē, kas ir viena no pasaules absolūti top universitātēm, ieguva maģistra grādu un pēc tam izlēma atgriezties Latvijā un strādāt organiskās sintēzes institūtā. Jā, labvakar, Jāni, un labvakar. Priecīgs svētkus. Un iesākot sarunu, izstāstiet, tas jums bija tāds apzināts lēmums aizdoties, iegūt konkurētspējīgu izglītību, kas noteikti pavēra ļoti plašas darba iespējas pēc tam, bet tomēr braukt atpakaļ mājās. No sākuma tas noteikti nebija apzināts, taču tad, kad es beidzu universitāti, tas bija tieši tajā gadā, kad notika Brexit referendums. Tajā pat laikā Latvija tajā laikā bija ļoti strauji augoša valsts un ir joprojām. Līdz ar to es sapratu, ka šajā valstī es varu radīt krietni lielāku pievienoto vērtību nekā 60-70 miljonu iedzīvotāju Lielbritānijā. Un tāpēc es izlēmu arī atgriezties šeit. Tajā pat laikā mēs zinām, ka jūs darat visu, lai citiem latviešiem palīdzētu iegūt tieši tikpat prestižu izglītību. Un mazliet izstāstiet, kas ir tas jūsu lielais un labais darbs, ko varbūt skaļi mēs nezinām, un kāpēc jūs to darāt? Tad, kad es biju vidusskolā, cilvēki mani gatavoja starptautiskajai ķīmijas olimpiādai, un nu, es viņam būšu mūžīgi par to pateicīgs, jo pateicoties viņiem es nonācu tur, kur es nonācu, un līdz ar to man ir svarīgi arī dot atpakaļ, un tieši tāpēc es trenēju šos skolēnus gan starptautiskajā olimpiādē, gan arī palīdzu viņiem iestāties šajās tajā prestižajās universitātēs. Es neuzskatu, ka tas ir slikti, ka viņi brauc uz šī, tas patiesībā ir ļoti labi, ka viņi brauc mācīties šīm universitātēm svarīgākais, kam vajadzētu pievērst uzmanību, lai motivētu viņus atgriezties šeit atpakaļ, lai viņi šo te savu intelektuālo potenciālu realizētu šeit, Latvijā. Lai šī zināšanas palikt Latvijā, un es pieļauju, ka tas būtu tas, ko arī jūs noteikti vēlētu Latvijai simtajā dzimšanas dienā. Pilnīgi noteikti, jā, uz Latvijas simtgadu. Jā, būt saticīgākiem, draudzīgākiem vienam pret otru un atcerēties, kam ir patiesa vērtība un kas ir vienkārši skaņa dzīves fonā. Paldies, Jāni, ka bijāt šogad pie mums šeit. Un priecīgas svētkas, jo svētki turpinās.